Rekur stabila. Stabila, teku 14, ramen Rīga. Nāciet paēst. Vai garšīgi. Es nezinu, vai zini visi, bet tā ir stabila Rīga, ramens un nāciet uz šeit, jā. 3 dienas. Tofu special. Tās, kas ir? Bieži vien filmējot, tā kā es skatos kamerā, nevis kadrā, un es kaut ko gribu izdarīt, es turpinu skatīties kamerā, un es domāju, ka es varēšu to izdarīt, un es iebraucu vienkārši tikko ar pirkstiem bez 2 cm s***. Tu gribēji ņemt kamerā? Es gribēju paņemt šito, un es iebraucu s***. Ir neskatieties kamerās. Jā. Nē, nē, ekrānas. Laiks iztāst. Brīvi, dari, kas tev jādara. Poču es tev deru, jā? Jā, tu jau vispār viss izskatās veģetārs, reku sēnītis. Tā ir veģetārs. Man pilnīgi tā acis. Wow! Tā vēl rīts, tā jau viss nav sagatavos un viss ir atrūpēt. Stiplēs. Riktīgi ērts strādāt. Nu jā, tas viss tā kā... Jā, tas viss ir gatavs. Jautājums par to tofu. Kur tev radās tā ideja vispār par šito? To tofu, ka vajag darīt? Tādās redzētās lielās. Tiešām no tās sniegas redzētās storijos bija. Jā, no rīta. Tu ieraudzīji sniega redēls, un es domāju, ka vajag tofu redēls. Tāds tofu. Vau, labais. Bet nu jā, milzīgi šitāds jātu pa lielu. Es tā vienkārši aizdomājos, ka nekur jau nevar nopirkt tāds tik liels. No jā, nu tas arī, ka zin kā redz, ka tas ir custom made tofu. Nu vispār jā, man bija vienreiz tā doma, priekš burgeru cepējiem uztaisīt formu apaļu un izspiest jau apaļu tofu kā garu tādu. Un tad tu vienkārši viņi griez. Jā, jā. Pa to veģetāro, tas nozīmē ko, kad ir uztaisīts bez dzīvnieku? Jā, šeit ir pamatā ir jūrazāle. Jā. Tur citrona lapas, kapira lapas, citrona zāle, ingvers. Jā, bet viņš tur vēl mums viņš ir jāvāra. Un tas ir kā standarta? Tas te ir standarta, kur ir atkal vistas kaula iekšā. Un tur ir veģetārijas. Viši mazāks, bet nākotnē varbūt būs otrādi. Varbūt. Principā tā proporcija mainās, bet mēs tikko kā ienācām virtuvē, ja? Te ir kopā 6 kapu vārās visu laiku. Dienu un nakti jāvāra, jo jāgatavo rītdienē. Nav tā, ka tu netuši cik stundas... Jā, visu laiku vārās. Un veģetārais, jūs sakat, veģetārais, nes vegānais, tikai tāpēc, ka tur kaut ko... Tāpēc, ka blakus viņš ir. Ā, tikai tāpēc, ka blakus? Tāpēc, ka blakus, jā. Vegāns viņš ir. Jā, jā, jā. Skaidrs tātad viss kārtībā veģetārs tikai tāpēc, ka blakus. Un tas var reāli iepilēt iekšā, jo vienkārši... Kā es parasti saku, ja receptē nav dzīvnieku izcelsmes produktu, tad es viņu ēdu. Tas, ka kāds ir kaut ko blakus vai ko, kāds starpīt. Jā, mums ir divi kausi, un tad tu vienkārši strādā ar abiem diviem, un pie katru visu stāv blakus un var iepilēt. Mēs netaisamies tagad speciāli būvēt virtuvī. Zinu, stīkls ienā un tur kaut vēl. Pietiek, restorānā ir stīkls ienā. Jā, tas būtu pat rākot. Jā, neesiet piekasīgi, nāciet visi vegāni šeit, pamēģiniet. Prasiet veģetāro rāmenu. Tagad šitas speciālais tofu bifels un lielais rāmenis ir 3 dienas, šodien, rīt, parīt. Wow, cool. Tā visu tajā sietiņos un mapas. Nu jā, šito jau... Uzlikt to cinemātiku. Šito kadru nevar salīdzināt. Strādā, man liekas. Jā. Ir bildes, jā, tikai jāapskatās. Es tieši braukšu uz laukiem šodien. Nu, sazvinamies uz vakar pusi. Mums ir 3 pavāros sepu līniju. Saitēdien, ka čau. Viss ir veģetārs vai vegāns, nu bāze.
un tad tu liec klāt proteīnus. Jā, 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 angliešanā formīgi. Izvēlēs to, savu proteīnu, negaši proteīnus, un tad izvēlēs, ko jā, tu bet mums ir tā kā, nu, jo tie cilvēki ir dažādiem alerģijām, tur arī bez alergēniem. Nu, tā bāze, nu, tā visa meistarība ir bez alergēniem, bez dzīvnieku izcelsmes produktiem. Un tad tu to kā liec kā saidišu. Nu jā, tie ir visu nākšanu. Un vēl kaut kas tur būs? Pagad, tu taču te mums četriem jāsauc palīgā mums kāds vēl. Lāna, gada. Un šitādi arī reāli būs pieejami. Jā. Wow. Mega porcija. Paldies. Paldies, mana mazā plaukstiņa. Tā jānāk visai ģimenei, man liekas. Yeah, let's do it. Viņš tāpēc ir gigantiskais. Gigant. Normālajā, jā. Normālajā. Šitā ir mani plaukstē. Jā, bet tā cēna, tas taču ir crazy. Super, redz, rekurē, šitā ir normāla apļota, tas, ko cilvēks var tagad vajag, un tad šitas ir tas, nu, uber gigantiski, redz? Labs, labs, labs. Te ir litrs buljona. Wow. Tā, tas uz diviem mums ideāli, jā. Tā, tad ir dārzenīši, tā, OG tofu. Tā kā tā, nu, labi apetīt. Ejam, paldies, paldies. Brok, mums, kas tas branč? Mums ir, kāds teikt. Ā, vēl jūs varat pateikt, varat mierīgi, ja gribas aso. Nu, vai asāk, nu, ir asāk ēdot. Okay. Šitas ir kā vidēji vai maigais? Šitas te ir maigais. Maigais. Mēs vispār, mēs patīkās ēdien. Nu, tad jā, es to nenorēģēju. Ok, ok. Pirms tā pārējā. Jā, jā, tieši tā pašam. Jā, tiem, kam asiet, tie prasiet aso. Jā, pasakiet, lai tā ir iespējams. Jā, ok, ležam. Es tur. Un saslēdzās ar tagad. Uzsaukumu, vajag vienu uzsaukumu. Uzsaukumu. Ar to nu davai to labāk. Mikrofons. Un o, fišāņš gaisma, perfekta. Ideāls. Un tagad. Jā. Uzsaukums. Uzsaukums. Vēl vien, trīs. Ladeži. Vienvārds sakot, ārā ir sniegs un vienīgais, kas to var sasildīt, ir silta meitene vai rāmen. Kāpēc tieši tofu? Kāpēc tieši tofu? Jo tofu ir tas pats, kas silta meitene. Paldies.